Re, viss ēters ir te! Lai arī šogad jūtami palielināts valsts pakalpojums, lai sniegtu palīdzību pusaudžiem un viņu ģimenēm, kas saskaras ar mentālās veselības sarežģījumiem, tik un tā veidojas rindas, kurās var nākties gaidīt pat vairākus mēnešus. Tāpēc tā pusi jauna iespēja sniegt praktizējošu klīnisko un veselības psihologu konsultācijas pa īpašu atbalstu tālrunu, kas būtu pieejams jauniešiem arī pēc 18 gadu vecuma. Vairāk par to mēs jautāsim bērnu un pusaudžu resursu centra klīniskajai vadītāji Anetei Masaļskai un bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētājai Lienai Dambiņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lienai, ar jums pēc laiciņa jau mēs runājām, ka jaunas resursu centra filiāles tiek atvērtas tagad, tātad nodrošinot palīdzību Rīgā, Liepājā, Ventspilī, Valmierā, Daugavpilī, taču lūgumi tik un tā, protams, kā mēs zinām, ir vairāk un acīmredzot objektīvi vairāk nekā spēj palīdzēt. Vai tā ir izejas meklēšana šādu tālruņu līniju arī veidot? Tā ir. Mēs meklējam katru iespēju, lai nodrošinātu palīdzību, jo arī reģionālās filiālēs mēs redzējām, ka ļoti ātri pieteicās pusaudži pēc palīdzības. Tā bija vasara, un mēs cerējām, varbūt, ka tas notiks tā pakāpeniskāk, jā, bet tās valsts paredzētās vietas programmā aizpildījās ļoti ātri, un arī tur izveidojās rinda. Jā, gan Valmierā, gan Liepājā, gan Ventspilī. Daugavpils, manuprāt, šobrīd ir vienīgā filiāla, kur ir visi jaunieši nokomplektēti, tā teikt, programmā, jā, un nav šobrīd rinda. Bet, nu, trakāk Rīgā. Jā, un ja mēs skatāmies Rīgā, tad rindā ir pie 200 jauniešiem šobrīd jau, jā, un reģionos tie ir, nu, teiksim, ap 30. Tā kopīgā rinda pusaudžu resursu centrā pēc pakalpojuma, pēc palīdzības, tātad ir 230 pusaudži uz šo dienu, jā, un tas ir milzīgs pieprasījums, un arī tas mums liek meklēt iespējas, kā šo palīdzību nodrošināt savlaicīgi, jo pusaudžiem ir arī akūtas problēmas, un jo īpaši tajās situācijās, kad viņi paši ar mums sazinās, ir briesmīgi teikt viņiem, kad būs jāgaida, jā, un varbūt būs jāgaida ne tikai nedēļa, varbūt tas būs mēnesis, jā, un tā nedrīkstētu būt. Līdz ar to, jā, mēs esam priecīgi, ka ir šī jaunā iespēja, jā, ka mēs varēsim gan saulēcīgi sniegt atbalstu un konsultāciju telefoniski, gan novirzīt uz papildus konsultācijām, ja būs tāda nepieciešamība. Aneta, ko var konsultēt šādi pa telefonu? Jo, zinām, dažādas palīdzības līnijas ir, dažādi uzticības tāluriņi ir. Ar ko atšķiras šis? Nu, mūsu pakalpojums dotā momenta atšķiras ar to, ka mēs varam sniegt šīs krīzes un atbalstu konsultācijas. Un ja šis klīniskais veselības psihologs redz, ka tomēr ir nepieciešams vēl piesaistīt citus speciālus, jo mūsu komanda jau patreiz ir 50 cilvēku apmērā liela. Un mūsu komandā ir arī ārsti, bērni, psihiatri, narkologi. Un ja redz psihologs, ka šie traucējumi pietiekami smagi, ka ir nepieciešama ārsti iesaist, tad droši var nosūtīt pie speciālistu un jaunietis nekur netiks nosūtīts citu. Tur vienas iestādes ietvaros, viņš saņems visu nepieciešamo palīdzību. Un otrs lielais bonus ir tas, ka mēs varam uzreiz arī piedāvāt pakalpojumu, ka mēs viņu varam uzņemt arī mūsu esošajās programmās, garstāvju traucējumu programmā, uz suicidalitātes riska mazināšanu vai atkarības traucējumu šajā programmā. Tad es saprotu, ka šis saruna psihologiem ir sava veida, lietojot svešu vārdu, tāds skrīnings sākotnējais, kur pēc tam var novērtēt, cik ir nopietna problēma un novirzīt pie speciālista. Tas nav tikai skrīnings, tā ir krīzes intervencija, jo pusaudžiem ar to motivācija ir svārstīga un līdz ar to ir ļoti jauki, ka tad, kad viņam ir problēma, viņš uzreiz var uzzvanīt un arī saņemt palīdzību, tad tur ir gan krīzes intervencija, gan atbalsta terapija. Un ja arī psihologs tad vērtē to, ka ir nepieciešams vēl kaut kas papildus, viņš arī nosūta pie citiem speciālistiem. Tas svarīgais mirklis, lai saņemtu palīdzību, ir, kā jūs minējāt, tad, kad pusaudze zvana, ir jāpalūdz, jātiek tik tālu, lai vispār paprasītu to palīdzību, lai apzinātos, ka ir nepieciešams problēma uzsteidzami risināt. Kā ar tiem jauniešiem, kuri pat tik tālu netiek, kaut kādas iespējas ir vēl, nezinu, viņu vecāki var zvanīt, viņu draugi var zvanīt? Zvana gan draugi, gan vecāki zvana, un kas man ļoti priecē, kad vecāku uzvanīt notikus konflikta situācija ar pusaudzi, un viņi nevis to noliek malā, nu, kad pusaudzis ir vienkārši tur satraucies, un kārtējā tur bijusi strīds kaut kāds, bet viņi tiešām mēģina saprast, jautā pēc padomu mūsu speciālistiem, tā kā tas ir ļoti jauki, zvana arī draugi, interesējās par draugiem, kā viņiem palīdzēt. Jaunieši gan izmanto ļoti bieži tādu čatošanu vai e-pastus, sākotnēji grib anonīmāk vairāk to palīdzību, jo mums vidēji tādas tiešām konsultācijas dienā varētu teikt, zoto momentu ir 5, tiešām, ka 30 minūtes un vairāk notiek konsultācija. Pārējās vairāk viņi tur tā kā satčatojās, uzina kaut kādu informāciju, un tad mums jau ir gadījumi, kad jau interesējās, kad psihologs strādās nākamreiz un grib
konkrēti šo psihologu tā kā atkārtotas konsultācijas. Mēs šeit runājam par šo pusauža resursu centra, iespēju palīdzēt arī par atbalstu tāruna, bet Liena, cik vispār no valsts liels atbalsts šīm problēmām tiek nodrošināts pēdējā laikā? Šis lauks noteikti arī no jūsu puses ir labāk apzināts tieši par mentālās veselības sarežģījumiem, diagnostiku, ārstēšanu. Cik daudz tur valsts palīdz? Nu, valsts pēdējo gadu laikā ir ļoti daudz ieguldījis, un kā jūs arī minējāt sākumā, trīskāršots ir atbalsts no veselības ministrijas un reģionālās filiāles. Mēs varējām pateicoties šim finansējumam vispār izveidot Latvijā, kas ir ļoti svarīgi, lai būtu pieejams pakalpojums. Un es ļoti ceru, ka nākamajā gadā šīs reģionālās filiāles mēs varēsim stiprināt arī ar Labklājības ministrijas atkarības risku programmu, jo tas, ko mēs redzam šobrīd, ka reģionos arī mums šobrīd ir garstāvokļa traucējumu programmas, tātad strādā psihologs, uzturu speciālists, vēl nu šāda, nu psihiatrs, protams, mūsu lielā komanda, kas ir liels iegūms, ka visi mūsu speciālisti var pakalpojumu sniegt arī reģionos, bet tur ļoti pietrūkst sociālais darbinieks, mentors, kas savukārt ir Labklājības ministrijas tā daļiņa, un tas pakalpojums, un līdz ar to nu būtu lieliski, ja nākamajā gadā būtu arī šāda iespēja, šiem reģionu centriem. Mēs šobrīd arī ekrānos mūsu skatītāji redz, tātad visa informācija par to, kur vērsties, tālruņa numurs 257-37-363 darba dienās no 12. dienā līdz 7. vakarā. Uz šo tālruni tātad var sazināties, var arī rakstīt WhatsAppā, ne tikai zvanīt. Bet runājot par jebkuriem veselības jautājumiem, arī par emocionālās veselības jautājumiem, mēs vienmēr speciālistiem prasam, kas ir tie sarkanie karogi, kas ir tās brīdinājuma gaismas, kad tiešām ir skaidrs, ka nu, pats netiek galā un tā ir nopietna problēma, kur ir jāmeklē speciālistu palīdzību. Nu, tas galvenais ir tas, kad ja mēs redzam, ka tiešām tam pusaudzim tiek ietekmēta funkcionēšana, ka viņš vairs nespēja pildīt ikdienas pienākumus, piemēram, aiziet uz skolu, vai ļoti strauji krītās sekmes, vai viņš kļūst daudz drūmāks, vai ir pamets, piemēram, savas intereses, kas viņam ir bijuši kaut kādi pulciņi, tad tie ir tādi signāli tiešām, uz kuriem būtu jāvērš uzmanību, to, ka kaut kas īsti nav kārtībā. Un es tiešām iedrošināju cilvēkus meklēt palīdzību, jo ir iespējas dažādas, un man liekas, pasakoties šim finansējumiem, tagad tu vari zvanīt, pat neizejot no mājas, saņemt pakalpojumu. Mēs nākam arī pusaudžiem pretī, mēs nodrošinām arī šīs nodarbības attālinātā veidā, kur tas nav iespējams klātienē. Tā kā, nu, es tiešām iedrošinu visus pusaudžus vērsties, meklēt palīdzību, jo ātrāk mēs uzsāksim, līdz ar to mēs ātrāk sasniegsim rezultātu. Un kā jau minējām, arī ja draugi mana, ka varbūt kaut kas nav kārtība, arī draugi var droši zvanīt. Droši. Par tāruņa to vecuma nogriezni, atvērtību, tas ir no līdz pusaudža, tomēr, kā mēs zinām, diezgan plašiet. Jā, un dažreiz 18 gados vēl atrodas skolas solā jaunietis, bet manuprāt, tā ir tā otra lieliskā pievienotā vērtība šim tālrunim, ka mums nav jāskatās pasē. Jā. Šis ir valsts apmaksāts pakalpojums, un mēs zinām, ka pie mums vēršas pusaudžu resursu centrā arī 18 plus jaunieši, kuri gribētu un kuriem nepieciešama palīdzība, bet valsts apmaksātajās programmās mums ir atbalsts tikai līdz 18 gadiem, līdz 18 gadu vecumam. Bet šī ir iespēja arī šiem jauniešiem sazvanīt, sazināties, saņemt atbalstu no pieredzējušiem, tieši darbā ar pusaudžiem strādājušiem speciālistiem. Tā kā iedrošinu arī viņus vērsties pēc palīdzības, jo šeit to patiešām var saņemt. Mums ir žēl, ka mēs nevaram pusaudžu resursu centra programmās viņus uzņemt, bet vismaz šī ir tāda iespēja, kur tas var tikt nodrošināts. Tāpat kā vecākiem, protams. Nu ko, palīdzības iespējas ir plašas, svarīgi ir spert pirmo soli un arī palūgt palīdzību. Jā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.